Re, viss ēters ir te! Un esot vēl ceļā uz Ļvīvu, Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš uzrunāja cilvēkus uz Polijas, Ukrainas robežas un turpinājumā viņu reportāžu. No Ukrainas turpina plūst kara bēgļu straumes, galvenokārt Polijā. Hrebenas robežpunktā strādā brīvprātīgie un labdarības organizācijas. Cilvēki nāk cauru diennakti, kam nepieciešama tūlītēja palīdzība. Īpaši, kas ieradušies bez sava auto, tiek sagaidīt uz robežas. Pirmām kārtām tiek noskaidrots, vai nepieciešama medicīniska vai cita veida palīdzība. Lai palīdzētu Ukrainas bēgļiem, šeit strādā labdarības organizācijas brīvprātīgie, ir iespēja sasildīties teltī, iedzert siltu tēju, kā arī paēst. Šīs sievietes ieradušās pirms brīža no Poltavas. Tiem, kas tikko šķērsojuši robežu pēc daudz dienu ceļa, liels atvieglojums. Tagad šeit jūtos kā paradīzē. Nogurums te mēdz mīties ar izmisumu un dusmām. Īpaši tiem, kas nāk no Krievijas bombardēšanas smagāk skartajiem rajoniem, kā Harkivas. NATO, please, close the sky over Ukraine. NATO, lūdzu slēdziet debesis virs Ukrainas. Man stāvs joprojām ir manā dzīvoklī, ir daudz raķešu. Es tiešām nezinu, ko darīt. Esmu no Harkivas, gribu strādāt, esmu angļu valodas skolotāja. Es tikai gribu, lai man būtu ģimene. Es tikai gribu dzīvot. Rūpes arī par cilvēku nogādāšanu tālāk Polijā vai citām valstīm. Kārtējo reizi ieradies lietuviešu labdarības organizācijas Stiprāki kopā Busiņš. Kopš kara sākuma viņi Lietuvā nogādājuši vairāk nekā 600 bēgļu. Šajā vakara stundā ģimene no Odesas. Situācija ļoti smaga, visi baidās. Braucām ar sievieti no Ohtirkas Sumu apgabalā. Viņa teica, pilsēta vienkārši sabombardēta. Viņa tur pameta visu. Mēs vēl vismaz kaut ko varējām paņemt. Bēgļu straumēm nerimstot noslodze ir liela. Ārpus tiešajiem darba pienākumiem te palīdz arī kāds britu žurnālists. Īpaši noderīgs esot tieši viņa krievu valodas zināšanas komunikācijai ar ukraiņiem. Reiz vairākus gadus strādājis Krievijā. Protams, katru dienu nāk daudz bēgļu. Cilvēki ir noguruši. Mēs brīvprātīgie arī noguruši. Pat laban nav palīdzības. Esam mēs un viss. Te nav sarkanā krusta, nav apvienoto nāciju. Tikai mēs. Runājot par komunikāciju, kāds vietējais poļu mobilo sakaru operators bēgļiem piedāvā bezmaksas SIM kartes, lai viņi nepaliktu bez sakariem. Krievijas karam pret Ukrainu turpinoties, tas diemžēl nozīmē, ka nerimst arī bēgļu plūsmas. Viņu skaits jau pietuvojies 2 miljonu atzīmei. ANO to nosaukusi par visstraujāk augošo bēgļu krīzi Eiropā kopš otrā pasaules kara. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija uz Polijas robežas ar Ukrainu.